No čau visiem! Tātad, jums jauns video, mums jauns ceļojums. Nu, kā jau jūs pēc nosaukuma redzat noteikti? Jā, mēs dodamies kruīzā no Dubajas. Jā. Jā, bet nu, līdz Dubajai mums vēl jātiek ir. Tāpēc mēs jau esam ieradušies lidostā, gaidam savu lidmašīnu un lidojam uz Dubaju. Ar pārsēšanos Stambulā. Jā. Aiziet! Pirmā ēšana. Zini, cik maksā pirmā ēšana? 16 eiro. Nu, lidosta. Nu, tā ir lidosta, jā. Mēs vēl nekur neesam aizlidoši, bet jau normāli. Jau tērā. Normāli iztērējušies. Nu, ko mēs dosimies savā pirmajā ceļojumā uz Dubaju un savā pirmajā kruīzā. Šis laikam ir bijis tas ceļojums pilgiem laikiem, kuram ir veltīts ļoti daudz laika, lai sagatavotos, lai apkopotu dažādu informāciju. Mums bija ļoti labs palīgs kruīza izvēlē un visas informācijas sniegšanā un nokonsultēšanā. Mārīte no... Paldies, tad Mārītei. Mums bija ļoti labs palīgs kruīza izvēlē Mārīte. Viņai ir, ja kas Facebookā lapa jaunie ceļojumi, droši iegriežoties, droši vēršoties pie viņas pēc palīdzības. Viņa ne tikai par kruīziem, ne tikai kruīzos ir eksperts, bet viņa gatavo dažādas grupas dažādiem ceļojumiem uz dažādām valstīm. Tā kā Mārīte ir tas cilvēks, pie kā noteikti var vērsties, ja pats neplāno ceļojumus un pat ja plāno, kā mūsu gadījumā, jo viņa ļoti daudz palīdzēja gan kruīza kuģa ieteikšanai, gan visu informāciju pastāstīja. Nu, cerams, ka mēs kaut ko jau zinām, pārbaudīsim tagad uz savu pieredzi to visu un parādīsim jums. Tā kā skatāties un izbaudiet. Ja interesē iespēja, kā sazināties ar Mārīti, rakstiet droši komentārus, padalīšos ar kontaktiem, ar informāciju vai arī meklējiet jaunie ceļojumi Facebookā. Mēs pirmo reizi lidosim no Turkish Airlines. Pēdu nopietni. Mēs pirmo reizi lidosim ar Turkish Airlines un dzirdējām iepriekš ļoti labas atsaucas gan no maniem darba kolēģiem, gan arī Mārīte mums ieteica, ka ar Turkish Airlines ir ļoti labi lidot arī uz Dubaju. Tas nekas, kad ir ar pārsēšanos, tas pat varbūt tās ir labāk, kad ir iespēja izkustēties, nevis 6-7 stundas ir garais lidojums. Par Air Baltica katrā gadījumā mēs zinām, ka tur nav ēdināšana iekļauta, pamatcenā arī nav bagāža iekļauta un parasti arī nav nekāda televizoriņa, nekas šajā garajā lidojumā noteikti tas ir kaut kas vajadzīgs, jo nu, 6-7 stundas tas ir garš lidojums un kaut ko vajag darīt, ja tev pašam nav līdz, tur nezinu, datora grāmatas vai kas, tad vismaz ir kāds televizors, ko tu var pavakstīt un basīties kādu filmu, ir forši, bet nu, redzēsim, kā mums būs, kādas mums būs lidmašīnas un tad jau rādīsim jūs arī. Nevis. Tu kaut ko gribēji piemidināt? Jā. Ko jā? Mēs sēžam gaidam iegāju šobrīd. Tā lūk arī nosēdās mūsu lidmašīna, ar kuru mēs lidosim līdz Turcijai. Kā redzām, biznesa klasē ir tikai divi beņķi un ļoti mīksti un ļoti komfortabli tā izskatās. Lieli, jā, salīdzinoši ērti. Te jau ir eko klase. Piektā rinda jau. Piektā rinda, 6.7. reklāmas, kur jāsēž arī galņiem. Tā, kā redzam, jā, uzreiz apsēžoties ir, mums ir monitors, mums ir puls. Uz beņķi arī stāvēja rekorāciņas izskatās, jā. Nu, es tev teikšu iespaidīgi, jā. Torkiša mums bišķītiņ jau ir pārsteicis jau pirmajās iekāpšanas minūtēs. Jā, tad mēs uzreiz varam izvēlēties valodu. Vai kur varam izvēlēties valodu? Piemēram, angļu. Bet šitā pols. Tādēļ tikko iekāpojos paidojas. Nu jā, taču ir jānospiež. Sījūks. Jā, liekas parasta pulks. Apgriez otrādi un var spēlīties maukt.
smaukt spēlītas ar eitu. Trīs stundas spēles raušu vaļā. Cilvēks no spēlītas. Tā, sākas ēšana. Pats galvenais, jā. Sākas ēdināšana. Tātad mums šodien bija piedāvājumā vainu gaļas bumbiņas. Ar kartupeļiem laikam sapratu vainu pasta. Es izvēlējos gaļas bumbiņus, nu pareizāk tā ir kotlete. Jā, un vīram ir pasta. Šodien vīrs ēd vakariņās pastu. O, ar baklažāniem. Izskatās garšīgi. Izskatās tiešām garšīgi. Jā. Tad mums vēl ir silta maizīte, tātad salātiņi, kuriem klāt nāk eļas citronu mērcītu. Ir ūdentiņš, sviestiņš, nu, piedarba pēc par sevi, deserts. Un tad tev piedāvā dzēriens. Bez maksas nāk cenā vīns, alus, gāzētē dzērienu, ūdens, tātad man ir viņķils un pepsis. Man ir pepsis, jā. Ko pieliet labus. Tas viss ietilps lidojuma cenā. Jā. Vispār ideāli, vai ne? Jep. Tāpēc labu apetīti visiem. Kā redzam, mums ir pat normāli kalda piedevumi, metāla. Mēs jau domājām, ka būs kaut kāda plasmasa vai koka izstrādājuma, bet nē, ļoti sakarīgi metāla kalda piedevumi. Nu ko, pirmais lidojums ir, kā saka, noslēdzies. O, cik te forši vēsts ir īstenībā, vai ne? Es tu nostur tāds kartums bija lidmašīnā. Tā. Visi tie forši ekrāni bija labi sasildījuši. Jā, ļoti labi viss bija sasildīts. Mums ir apmēram šobrīd pusotra stunda līdz nākamajam reisam no Stambulas uz Dubaju. Tā kā, jā, pirmo reizi mēs esam Stambulā un skatīsimies, kur un kā mums jādodās. Mums ir apmēram stunda līdz tam, kamēr mums parādīs, uz no kura geita mums būs izlidošana uz Dubaju. Tāpēc mums šobrīd ir stunda laika kaut ko darīt lidostā. Nav nejausmas Stambulas lidostā, ko darīt šitenī milzīgajā lidostā. Sieva ir iepirkusies, izskatās pēc emocijām. Man ir jau smaržas. Ko tu tur nopirki? Smaržas. Kādas smaržas? Smaržas ir akcijas. Akcija. Akcijas smaržas. Akcija. Oh, cik smaržīgi. Tas ir pilnīgi sārprāts šitāda lidosta. Mēs esam pirmo reizi šitik lielā lidostā. Nu labi, pēc Anglija Londonā nav. Nu Londonā, kur mēs bijām Stanstede. Ļūtona, kur mēs vēl esam Londonu lidojuši. Hitrovā mēs neesam. Hitrovā neesam bijuši, jā, bet nu pārējās, man liekas, Londonas lidostās esam bijuši. Bet šitā ir iespējīga lidosta. Tātad Stambulas lidostā ir arī ūdens uzpildes vietas, ko mēs izmantojam šobrīd. Nu kā pie civilizētiem cilvēkiem. Jā. 56 rindas lidmašīnā. Atkal tālu no tualetes. Ārprāt, mums būs liela lidmašīna. Varbūt arī, jā. Divstāvīga nebūs, bet nu, būs liela lidmašīna mums. Tā arī par mūsu lielā lidmašīna. Jā, pēc vietējā laika ir viens naktī. Mēs dodamies mūsu nākošo reisu, ko esam ieradušies lidmašīnā. Nē, tā ir biznesa klase noteikti, skaties. Tur, biznesklāsts, jā, mums tas tur ir, jā. Sorry. Jā. Trīs rindas ir pa vidu. Man likās, ka četras ir kāpēc, neskāpēc, bet ir trīs, bet ļoti otrā rinda mūsu vieslīt atradīsim. Sēžamies lasti. 20, 21, 22 DE. Tā mēs sēžamies nost. Mūsu vietas ir ieņemtas. Lielajā lidmašīnā. Nu, kā mēs redzam, šeit ir daudz nopietnāka un kvalitatīvāka multimēdija. Ir īpaši filmas un ekrāns ļoti ātri strādā un viss pārējais. Viss touchscreen ļoti labi strādā. Nesalīdzinās ar to, ko mēs lidojām pirms
Francijas pirms 2 stundām. Ar Baltikā ir apmēram šitā. Vietējais laiks pus 3 naktī ir, un mēs esam lidmašīnā un brokastojam. Tā varētu teikt, jo visi ir padot brokastis, visi saka, lūdzu jūsu brokastis, lūdzu jūsu brokastis. Šeit ir omlete ar sēnēm, pulciņam, ūdens. Atkal kaut kāda salāta, jūdens, džems. Džems, ūdens, jā, un silta tēja. Ir ļoti labi. Mums jālido vēl 3 stundas. Takšu ēdam, izbaudam multimēdiju un gaidam mūsu Dubaju. Nu ko, pēc garas nakts pārlidojuma esam ieradušies savā galamērķī Dubajā. Tātad mūsu uzdevums šobrīd ir, sieva nepazūdis, šobrīd ir taisno ķert taksi un doties līdz par kruīzu kuģim. Tātad izejot pasu kontroli, mums iedeva brīvo internetu 1 gigabaitu. Ir 7:30 no rīta un jau ir karsti, tiešām karsti. Un mēs šobrīd gaidām taksi, kas mums aizvedīs līdz pat pašai ostai. Jums var sakot, lidostā ejot ārā, mums piedāvā taksi. Es viņam saku, vai varēs maksāt ar karti, jo nu, man tikai viss šī bija aizdomīga šitie piedāvātāji, bet nezinu, nu, okay. Viņš saka, jā, varēs. Jums ir fiziska karta, viņš saka, jā. Beigās iekāpjam, pievrot cits taksis, bez takša zīmēm, bez nekā, mēs jau skatos tā jocīgi. Iekāpjam iekšā, viņš tā grauk, viņš saka, cik līdz ostai apmēram būs. Viņš saka, apmēram 200 dirhami, lai gan mums stāstīja, ka šeit no lidostas taksis vajadzētu būt ap 15 eiro kopā sanākt. Tas sanāktu kaut kādi, nu, 60 dirhami varētu būt. Jā, bet, nu, var sakot, mēs, protams, tagad reāli tiksim beidzot līdz ostai, tad pateiksim, jo šobrīd ir tā. Viņš mūs veda, mēs sākam runāt, es saku, bet mēs maksāsim ar karti. Viņš saka, nē, skaidra nauda jums ir, es saku, nē, nav. Viņš piebrauc mums benzīntankā, saka, re, kur ir automāts? Es saku, nē, es neņemšu skaidru naudu ārā, es zinu, ka mēs varam šeit Dubajā maksāt visos takšos ar karti. Viņš man cenšas iestāstīt, ka nē, es saku, es zinu, ja jūs neņemat karti, tātad jums man ir jāved bez maksas. Un laidie vai laidiet mūs tepat arī ārā. Beigās viņš mūs atved atpakaļ uz terminālu. Nu ko, beidzot dabojām taksīti. Tā, oh, yeah, thank you. Just this one? Yeah. Brauksim ar Teslu. Takšu, beidzot dabojām taksi. Taks, taksis jā. Mums izmaksā... Nu, vēl nezinām, bet... Vēl nezinām, bet Ubers... 73, vai ne? 73, jā. Dirhami, jā. Tā vismaz vajadzētu būt. Nezinu, ko viņam te rādīs, nerādīs, bet, nu, tad jau redzēs. Bet, nu, dabojām Uberu. Ne jau kaut kādu vietējo vai malu zvejnieku, bet Uberu. Ko esam kārtīgi izbraukājuši ar Teslu pa visu termināli. Pa visu ostu, jā, izbraukājuši. Tagad mēs vismaz zinām, kur braukt, jo savādāk šoferis arī īsti nezināja, uz kurieni mēs jābrauc. Mēs viņam sakam lielu kuģi vajag, viņš braukā tur apkārt. Tāpēc jāsaka termināls numur 3 un atvedīs tieši uz šajiem. Pirms uzkāpt uz kuģa. Nododam bagāžu jau šeit ārpusē pie termināļa. Rokas bagāžā saliekam visu, ko mums vajadzēs uz kuģa līdz vakaram, jo bagāžu mēs dabūsim tikai vakarā. Tikai pašā vakarā dabūsim bagāžu. Mēs... Uz to virsu, no visu, nav uz to. Mējam meklēt check-in. Te ir kaut kāds pārdodās, izskatās visādas ekskursijas, jā. Takši, jā, viss pārējais. Bet, nu, mums teica, ka izdevīgi ir pašiem braukt ar metro, nu, ņemt taksi, vai varētu tikai Uber vai Karīmu. Gan. Tikai Uber vai Karīmu. Neņemiet šitos tīvas pļāviens. Nē. Nu, ko izskatās, esam izgājuši visus čekinus šitos šodienas, nakts, rīta čekinus. Un tagad beidzot varam doties uz kuģi.
Nu, noteikti tur vēl kaut ko pārbaudīs, bet nu, tas jau vairs tikai sīkumi. Nē, izrādās tomēr vēl viena soma pārbaude. Aiziet! Es tam esmu gatavs. Nopietni! Ei, tu nost, mana šats apžēlba, tas ir ārprāts. Es nevaru šito. Ei, tu nost, cik viņš ir milzīgs. Nu ko, esam pie 12. Lielākā kruīz kuģa pasaulē. Un tās būs mūsu mājas uz 7 dienām. Nē, 8. Uz 8? Nu, 7 naktīm. Ā, 7 naktis, 8 dienas. Dzīvosim uz šī kuģa, jā? Mēs vispār, tad, kad skatījāmies kruīzes, mēs arī apsvērām domu par MSC opera. Var salīdzināt, kāds ir MSC opera un kāds ir virtuoza. Es domāju, vēl kāds viens check-ins būs un tad mēs jau varēsim uzkāpt augšā. 15. klāja, mēs varam aiziet pāriest brokastis, bet... Vau, esam jau pie tām. Pie tām smukajām trepēm, Swarovski trepīts, jā? Nu, tad ejam, jā, nu ko? Pirmie iespaidi, jā? Nu, vēl iespaidi, es domāju, būs ļoti daudz, bet, nu, pirmie. Jo mēs esam diezgan agri uz kuģa, pulkstens ir tikai pusdesmit no rīta. Neticās, ka tu burtiski pirms nedēļas vēl skatījies viģikus par šo te visu, jā. Un tagad tu pats esi uz tā kuģa, tas ir vienkārši kaut kā nereāli tāda... Neticās vienkārši. Neticās, jā. Bet man vajag novilkt tos hikingus nost, jo man kājām pirkstiņi jau šitā te ir aizliekušies. Dear guests, good morning. May you have your attention, please. We kindly inform all our guests disembarking today in the port of Dubai that the exit is located on deck 4 forward. Tā, nu ko, numeriņa apskats. Tu arī gribi, ja numeriņa apskats, tad jāuztaisīja. Mēs beidzot tiksim bišķīriņu pagulēt, jo mēs neesam gulējuši no vakardienas rīta. Visu nakti viss lidojums nav gulēts. Aizie. Lai lūgt? Tā, šādi mums izskatās numeriņš. Bez loga. Toties pa kādu cenu. Šeit mums ir liela gulta, maza stumbiņas tādas, daudz spilvenu, glezna, ir rozetes, divas ar, viena ir ar USB uzlādi, tā, divas glāzes, tas ir ledum droši vien, tas ir šampānietim, jā. Šeit mums ir leduskapis ar ūdeni un ar visu pārējo. Nu, minibārs ir par atsevišķu. Nu, noteikti, jā. Tā, šito mēs Zoju izpīpēsim, kas tā tāda ir. Es esmu dzirdējis, bet mēs izpīpēsim. Tā, nu, tad re, kur ir arī televizors, pults telefons, skapis, seifs, tā, un vannas istabā. Tie ir zolīdes izskatās. Tā, kas ir pa ventilācijuši trokšņo. Šis ir, lai varētu nolikt uz gultas koferus un izkrāmēt, lai nesasmērētu gultas veļu. Un šeit, kas mums stāv uz gultas, te ir informācija par baseinu un baseina dvieļiem. Šeit ir dvieļi, kurus droši vien arī katru dienu mainīs. Tie domāt baseinam. Priekš dušošanās ir dušās dvieļi. Un te ir katras dienas programma ar informāciju. Un ir visa informācija par to, kas, kur, cikos, kādi notikumi, kādas iespējas, ko darīt un tā tālāk. Noskatīties video vajag, tad vajag pazvanīt uz norādīto tāru, neapstiprināt, ka esi piedalījies. Tad ir aiziet vajag uz savu šito satikšanās punktu, kur ir, nu, tā kā evokācijas punkts. Un, jā, un tikmēr karta nestrādāja, kas pirkumiem. Tad pēc drošības informācijas noklausīšanās, tad dodamies uz 6. klāju uz F vietu, kur mums visiem jāsatiekās. Nē, katram savā vietā. Nu jā, katram savā, un tieši mums ir F vieta. Citiem ir cita vieta, kur jāsatiekās. Meeting points saucamais avārijas gadījumā. Labi, ka mēs pamodāmies.
Mēs reāli aizgulējāmies. Mēs uzlikām it kā modinātājus, visi, bet reāli aizgulējāmies. 5 minūtes pirms šitā visa drošības pasākuma mēs vienkārši uzceļamies augšā. Nu, ir kā, tad es biju gan apjuts, es nezināju, ko darīt vienī brīdī. Dulc kā mušu bija, jā. Jā, mums ir šitien galvenā vieta, ko meeting point saucamais ārkārtas situācijā. Jā. Jā, parādām kartiņu. Yes. Okay. So now you finish, okay? You are safe. Oh, we can go back. Now you can go anywhere if you like. Ah, okay. That's all, yeah? Thank you. Yeah. We didn't find the Westinger. West? We didn't find Westinger cabin. It should be in cabin. Okay. Safety, West. We have in our cabin. Where is the West? We have West. They are not the same. Okay, thank you. If been during the really much. Yeah, if something, yeah. Ah, okay. Okay, thank you. Un tātad visu tu atnāci uz šo vietu, noteikto, kur tev jāierodās, un tev vienkārši kartiņu noskanēja, un tas ir arī viss. Tu arī izskaties. Es arī izskatos, tikai tikko homodēju. Nu, ko jūs gribat? Pulkstens ir pus piecis. Cikos mēs aizgājām? Viens bija pus divi gulē. 16. klājas. Ā, tā kuģi aizmugurē mums šeit, jā? Esam ieradušies vakariņās sešos. Pirmajā mums ir salātiņi. Abiem vienādi. Uzreiz ir atnest arī dzērieni, kas ir iekļauti mūsu paketē. Ēdienu karte jāskanē ar QR kodu rekordu. Un tad var izvēlēties ēdienus un dzērienus. Otrajā mums ir atnākusi cūgaļa. Cepta garšos un 3 kartupelīši un dažas paprikas ir ieradušās. Man ir Jērs. Man ir Jēriņš. Tātad, lai varētu nolasīt QR kodu, nav obligāti jānopērk. Internets ir vienkārši jāpievienojas bezmaksas, kur ir pat rakstīts bezmaksas Wi-Fi'am. Un tad ir iespējams nolasīt dzērienu un ēdienu karti. Tā kā, ja nav Wi-Fi, badā nepaliksiet viss ok, vai ne? Jā, nav jāpērk Wi-Fi's pa 150 eiro, lai tu varētu tikai apskatīties ēdienu karti. Un, protams, arī saldais mums ir ieradies. Es jau ēdu. Vairs nevar nocēsties, jā? No ēd. Kādam dzimšanas dienu? Kādam dzimšanas dienu. Bet atpakot, ja gribas saldējumu, un viņš nav paketē iekļauts, un mēs īstī pekeģi dzērē paketē nav saldējums iekļauts. Tad jānāk uz restorānu, un restorānā desertā var esam dabūt saldējumu. Tenēm es šobrīd tā darbu. Nu ko, esam gardi paēduši vakariņas. Šitenī skaļajā restorānā rīktīga burzma, tie rīktīgi. Nu tā, ka viss notiek, viss. Un dodamies tālāk, mēģināsim tikt uz šovu. Jā. Ejam meklēt, kur ir šovi un vai mēs... Mēģināsim tikt uz šovu, mēģināsim tikt uz bāru. Mēģināsim pārāk nenogurt, lai mēs rītā tiekam uz dohu. Tā, pavis dohu rītā, jā. Ok, labi. Bye-bye. Kas pa skaistumu. Paskatoties, kāds burvīgs cilvēciņš. Un viss var noteikti fotografēšanās. Reku foto, tur bija divas foto viesas, kur tie fotografē. Protams, tu vari tās bildes pēc tam nopirkt. Iela tā kā vienkārši, tā kā pilsētā esi. Veikaliņi uz visām pusēm. Un šitāda LED galerija. Jā, te pat uz kuģi es saprotu, ja to šokolādu gaisa. Var pasūtīt savu mājā maizes šokolādu. Mākslodarbs, šis ir viss no šokolādu. Tā ir reka, tek baltā šokolāda, un reka jau veido. Tad rezervējam šobrīd šovu. Jā. 21.45. mums ir rezervēt šovu. Thank you! Tas ir
viss 10 sekundes un tev šovs rezervēts ir uz vakaru. Rēģināšanu par vakariņām šajā gadījumā. Mums, pareizāk, katram viesim ir piestiprināts viens no restorāniem, kur jūs konkrētā laikā ejat, jums ir visu laiku rezervēts viens galdiņš. Tā kā piestiprināts jums sanāk jūsu kaitei. Un jūs tai konkrētā laikā vienmēr varat doties vakariņās uz šo te konkrēto restorānu. Kas jums ir redzams uz kartes, restorāna nosaukums, laiks, viss redzams. Vai arī doties uz zviedru galdu, uz bufeti ēst. Bufete vienmēr vaļā. Bufete var ēst, man liekas, gandrīz 24/7, tur ir visu laiku kaut kas. Baudam! Es šodien nekāds esmu vispār. Dullamuša? Pēc pārlidojuma ir galīgi dullamuša, jā. Nekas, nekas atšaknīsies. Dodamies. Dodamies jūrā. Dodamies jūrā. Izbraucam no Dubajas ostas. Un rīt no rīta būsim... Modīsimies Dohā. Dohā, jā, un iesim skatīties Dohu. Bet vakars vēl nav beidzies. Jū. Mēs šovakar vēl... Mēģināsim turēt. Es turēt, jā, bet ņemsim pretī to, ko mums dod kuģis. Jā, visas izklaides. Visas izklaides, mums taču, mēs taču esam uz kuģa, mums jāizklaidējās. To mūsu kotēlīši tur kaut kā. Jā, varam sēdēt, kur vien vēlamies. Jā, ir tuvāk kaut kur lejā, jā. Tātad šī zāle ir apmēram uz 700 cilvēkiem. Es tās ap 750 cilvēku šajā zālē var ietilpt. Uz šovu ieradušies. Uz sējām. Lējām reku lejā un tur pa kreisi kaut kur. Very good evening, my name's Chris, I'm your cruise director and I'm all the way from the United Kingdom. All three of you, wonderful, excellent, nice to see you. Wake me up, come on! Naktī pizza. Nu, kāpēc ne? Mēs taču esam uz Itāļu kuģa. Nu, kāpēc ne? Nu, kāpēc ne? Kāpēc ne? Vienīgi, ja ļoti gribās ēst, nu kāpēc ne? Pus vienu no 12, bišķiņ pāri, reku 10 pāri. Es domāju, te vēl var līdz vieniem, diviem, liekas, 12 vienkārši paņem uzēd, reku Itāļu piciņu ar olīvēm, jā, un kas ir pār... Kas ir? Nu, filmē, kas ir pārsteidzoši, es ēdu olīves. Es nezinu, es ēdu tikai itāļu olīves. Man ļoti garšo itāļu olīves. Es nezinu, vai tās ir itāļu. Kas man garšo? Viņš ēdot itāļu olīves, bet viņš nezinu, vai tās ir itāļu. Tas ir ledus ar citronu olīvēm. Nu, es neteikšu rupi, ja. Bet, nu, jūs sapratāt.
Šis ir bārs pie baseina. Bārs pie baseina strādā līdz 12:00. Nu tā sanāk. Jā. Jo katram gāram ir atsevišķi savs darba laiks. Par pārējiem mēs tā bājām nemācies pateikt, ko mēs sapratām, kad kazino bārs ir līdz 3:00. Un kaut kur pa vidu laikam līdz 1:00 viņš teica. Kaut kuram vēl no, jā, no, šie, no 16. 17. Klāja bāriem vēl ir kaut kas tur līdz 1:00. Nu, bet tā cikot, baseina bārs strādā līdz 12:00 naktī. Pirmā diena uz kruīza, pulkstens. Visvairāk, mēs uz 19 stāv, viņš šeit kaut ko viņš melo man, bet pulkstenis ir pusviens naktī. Mēs nedrīkstam vēl iet gulēt, mums vēl vajag aiziet uz bāru vienu kokteļu iedzert. Nu, bet mums ir easy package. Margarita. Trešā. Tas nav svarīgi. Pēc nakts ēšanas arī ir nakts iedzeršana. Tāpēc... Cheers! Iejot Dohas ostā uzreiz pavarās šitāds akvārijas ārā. Tāpēc mēs sagaidījām zilo, sorry, zilo bezmaksas autobusu. 5 reizes, no thank you, no thank you, viņš nevienalga. Nāk virsū tev ar kaut kādu piedāvājumu. Laikam cilvēki visu apbružājuši. Pieskārsimies, no kā viņš pār uztaisīts ir. Pasies, cik ir pistāciju veidi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sienām smuki zīmējumi. Bet kas ir ļoti interesanti, es lai parādīju pie nākamā zīmējuma. Nu, mani bija šīs jūtros, tad mums palika soma mašīnā, un mašīnā mums ir pases. Ieraudzījām daudz bateriju. Nu, tā kā bišķi jāuzlādējās ir. Tamies uz šolu zāli.